Šovakar raidījumā premjers aicina saukt pie atbildības mediķus, kuri iesaka nevakcinēties. Līvānos aiztur narkotiku pārvadātājus. Es man te atbildu par savu ķermeni! Jau vairākas dienas pie Jēkabpils autoostas uzturas daži iedzīvotāji, kuri ar plakātiem rokās pauž protestu pret vakcinēšanos pret COVID-19. Viņu vidū arī zobārste Ļubova Bolotava, kura jau 45 gadus strādā Jēkabpils poliklinikā. Es varu pierādīt kā ārsts, bet negribu nevienam neko pierādīt. Es to zinu pati, ka man ir tiesības nevakcinēties. Es jums kā cilvēks saku, domājiet, vakcinācija nav izeja. Vakcinācijas pretinieki Jēkabpils centrā sastopami gan vakara stundās, gan pa dienu, novēršot garām braucošo autovadītāju uzmanību no satiksmes. Ik pa laikam piketētāji nomaina citu citu. Sabiedrībā par šādu aktivitāti gan ir dažādi uzskati. Es viņam teicu, no ja jums nav ko darīt, tad aiziet uz to noduļu un paskatieties, un kaut viņam dibenu noslaucīt. Nevis te bezjēdzīgi stāvēt. Jūs domājat, kādu nodaļu? Nu, uz to, kur slimā ar Covid. Tas ir ārprāts. Es pati strādāju medicīnā. Es esmu vakcinējis. Man ir 73 gadi. Neko, viss ir labi. Bet kas šitādi uzrodas? Man taisni kauns, ka mūsu sabiedrībā ir tādi cilvēki. Ministru prezidents Krišjānis Kariņš uzsver, ka ir mulsinoši, ka to cilvēku vidū, kuri mudina sabiedrību uz zinātniski nepamatotu un kaitniecisku rīcību, ir arī mediķi, ņemot vērā, ka vairums ārstu strādā, lai glābtu COVID-19 slimnieku un citu pacientu veselību un dzīvību. Mums ir pirms policijas, ir pati veselības ministrija arī ar savām represīvām iestādēm. Ko es nesaprotu? Ir kāpēc veselības ministrija pati nav vērsusies pret ārstiem, kuri faktiski veicina un izplata dezinformāciju. Jāatgādina, ka pēc 15. novembra gan medicīnas nozarē, gan izglītībā un sociālajā aprūpē strādājošie, tāpat arī visi valsts un pašvaldību institūciju darbinieki bez derīga COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta vairs nedrīkstēs pildīt savus darba pienākumus. Rīgas ielā Līvānos ikdienā ir intensīva satiksmes plūsma, jo šis ceļa posms savieno Rīgu un Daugavpili. Nesen, iespējams, tieši uz šīs ielas tika aizturēti divi vīrieši, kas pārvadāja narkotikas. Automašīna bija ceļā no Rīgas uz Daugavpili, kad policija, reaģējot uz operatīvo informāciju, transportlīdzekli apturēja. Tajā tika atrastas narkotiskās un psihotropās vielas. Kopumā tika izņemti aptuveni 1000 grami amfetamīna, 5 tabletes, kas visdrīzāk ir narkotisko vielu saturošas tabletes Subutex, kā arī citas narkotiskās vielas. Protams, lai noteikti precīzi konfiscēto vielu daudzumu un sastāvu, tika nozīmētas visas nepieciešamās ekspertīzes. Tāpat arī izdevās noskaidrot, ka izņemtās narkotikas tika paredzētas realizēšanai Daugavpils teritorijā. Policija aizturēja abas personas, kas pārvietojās ar konkrēto transportlīdzekli. 1983. Gadā un 1992. Gadā dzimušus vīriešus. Personas ir organizētās noziedzīgās grupas dalībnieki, kuri jau iepriekš bija nonākuši policijas redzeslokā. Tāpat arī 15. Oktobrī Daugavpils tiesa vienai no minētām personām piemērā drošības līdzekli apcietinājumu. Abiem vīriešiem draud krimināla atbildība pēc krimināla likuma 253. Panta pirmās daļas par narkotisko vai psihotropo vielu neatļautu izgatavošanu, iegādāšanos, glabāšanu, pārvadāšanu vai pārsūtīšanu realizācijas nolūkā. Par šādu noziegumu var sodīt ar brīvības atņemšanu uz laiku no 2 līdz 8 gadiem, konfiscējot mantu vai bez mantas konfiskācijas un ar probācijas uzraudzību uz laiku līdz 3 gadiem. Veselības ministrijas informācija liecina, ka vairākās Latvijas slimnīcās, tostarp Jēkabpils reģionālajā slimnīcā, šobrīd ir pilnībā aizņemtas COVID-19 pacientiem paredzētās intensīvās terapijas gultas vietas. Tas nozīmē, ka jaunus, smagā stāvoklī esošus COVID-19 pacientus varēs ārstēt tikai tad, ja tiks pārprofilētas citas intensīvās terapijas gultas. Tātad samazināsies to vietu skaits, kas paredzēts citiem pacientiem, piemēram ar politraumām, sirds un asinsvadu slimībām un citām veselības problēmām.
Šobrīd Jēkabpils novads COVID-19 saslimstības ziņā ieņem 4. Vietu Latvijā ar 2000 saslimušo uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju 14 dienu periodā. Jaunākie dati liecina, ka 18. Oktobrī Jēkabpils novadā atklāti 49 jauni saslimšanas gadījumi, bet kopš šī gada 1. Jūlijā Jēkabpils novadā reģistrēti kopumā 1667 gadījumi. No 20. Oktobra publiskajā sektorā darbinieki klātienē drīkst strādāt tikai ar COVID-19 testēšanas, vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Savukārt līdz 15. Novembrim visiem darbiniekiem publiskajā sektorā, tostarp valsts un pašvaldību kapitālsabiedrībās, ir jāiegūst vakcinācijas certifikāts. Lai varētu turpināt veikt darba pienākumus publiskajā sektorā, derīgs būs arī COVID-19 pārslimošanas certifikāts. Jēkabpilī Ķieģeļu ielā 19. Oktobra agrā rītā tika konstatēts, ka no vieglās automašīnas Volkswagen ir nozagtas dažādas mantas, mobilais telefons, bankas kartes, skaidra nauda un citi priekšmeti. Policija uzsākusi kriminālu procesu, notiek pirmstiesas izmeklēšana. Saistībā ar ārkārtas situāciju valstī ir atcelti vai pārcelti kultūras pasākumi, kas bija plānoti laika posmā no 21. Oktobra līdz 15. Novembrim. 22. Oktobrī Jēkabpilī plānotā Baibas Sipenieces Gavaras izrāde vienreiz jau var ir atcelta. Tuvākajā laikā būs iespēja saņemt naudu par iegādātajām biļetēm. Tiem, kas biļetes pirkuši internetā, tuvākajā laikā tiks nosūtīts ēpasts. Neilgi pēc tā saņemšanas nauda tiks pārskaitīta uz kontu, kurš norādīts pērkot biļetes. Tiem, kas biļetes pirka biļešu paradīzes kasēs, tuvākajās dienās tiks nosūtīta īsziņa ar aicinājumu doties uz kādu no kasēm un apmainīt iegādātās biļetes pret naudu. Jēkabpilī biļešu paradīzes kase pašlaik atrodas Krustpils kultūras namā. Savukārt vairāki koncerti un kino seansi ir pārcelti uz citiem datumiem. Sīkāk par izmaiņām lasiet portālā Jēkabpils laiks.